Lai cik neticami, tomēr Preiļu novadā atklāta jauna izglītības iestāde – Preiļu brīvā skola. Tā ir privāta skola, kurā izglītosies 15 bērnu vecumā no 2 līdz 8 gadiem. Kā secinājusi Izglītības un zinātnes ministrija, Latvijā pēdējos gados vecāki arvien biežāk izvēlas sūtīt savus bērnus mācīties privātās iestādēs par iemeslu minot individuālu attieksmi pret katru bērnu un citādu pieeju mācībām. Skola ir pirmā alternatīvā izglītības iestāde Latgalē. Un turpin Latgales kolēģi. Bērnu vecāki pirms jaunās skolas atklāšanas steidz kopīgiem spēkiem pabeigt pēdējos telpu noformēšanas darbus. Izglītības vidi iekārtota vecāku pašu rokām. Manā vīte ļoti patīk. Kas tev patīk? Viss! Arī šis! Ideja par jaunas skolas nepieciešamību radās apvienojoties kopā 4 drosmīgām un līdzīgi domājošām ģimenēm. Tagad jau tādas ir 13, kurām svarīgi savas atvases mācīt mūsdienīgi. Skola apmeklēs 15 bērni vecumā no 2 līdz 8 gadiem. Uzsvers mācoties tiks likts uz dabas zinātnēm angļu, krievu un latgaliešu valodām, latviešu dzīves ziņu darba tikumu. Bērni daudz laiku pavadīs ārā apgūstot zināšanas praktiski. Uz skolu brauks arī dažādu profesiju un jomu pārstāvji. Tukšs trauks, viņš nevar neko, viņi nevar pasmelties. Un mūsu tai standarta sistēmā daudz skolotāji, viņi vienkārši ir noguruši. Varbūt, ka tiešām tā programma kaut kā mūs ierobežo, bet varbūt tas arī ir vieglāk. Ne jau vai kritizēt, vai vēl, viņiem ir pašiem, ja tev kaut kas, vai tev ir kaut kādi, priekšlikumi, vai tu gribi kaut kā savādāk, lūdzu ņem un izdari. Vecāki jaunās skolas priekšrocības min individuālu pieeju katram bērnam un viņu pašu aktīvu līdzdalību mācību procesā. Tādās mazās skolās, kas varbūt iespējams maksā salīdzinoši dārgāk, jā, tādu ir tas saucamais gan vecāku kaut kādi līdzziedojumi paša tam, gan laika ziņā, gan tas, ka tu pats vēl nāc šeit un darbojies. Tas ļauj attīstīties pašam, ļauj attīstīties bērnam. Šāda alternatīvā skola ir pirmā Latgalē. Šobrīd iestāde ir reģistrēta. Priekšā vēl ir sarežģītais akreditācijas process. Pagaidām skola finansiāli nodrošinās vecāku līdzfinansējums un sponsoru atbalsts. Lāsma Zutra, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.